Ir pierasts, ka diega svārsts turpina svārstīties līdz pilnībā apstājas. Bet ja divas pilnīgi vienādas svārsts iekarina auklā, tad veidojas svārsts sistēma, kurā abi diega svārsti periodiski apstājas un pēc tam atkal atsāk savu kustību. Tas tā notiek tādēļ, ka aukla pārnes svārstību enerģiju no vienas svārsta uz otru un atpakaļ. No malas tas izskatās kā burvju triks, kurā svārsts var apstādināt un atkal iesvārstīt ar domu spēku, bet patiesībā tas ir dabas likums. Pārbaudi, kā mainās svārsts sistēmas darbība, ja izmaina svārstu garumus vai svārstu skaitu.